Un panorāmā turpinām sekot līdzi aktuālajai tēmai par elektroskūteriem un daudzajām avārijām, ko izraisa to vadītāji. Pilnīgi visi skūteru braucēji, kuru reibuma stāvokli kopā ar mūsu filmēšanas grupu šonakt pārbaudīja valsts policijas ekipāža, bija alkohola reibumā. Promiļu daudzums svārstās no atļautā, kas nepārsniedz 0,5 promīles, līdz vienai un augstāk, kas nozīmē arī naudas sodu līdz 120 eiro. To, ka dzērumā braukt, nedrīkst jaunieši zina, taču atzīst, ka tieši reibumā elektroskreiritenis esot ātrākais un lētākais veids, kā nokļūt mājās. Plašākā aiz Kīnas reportāžā. Nakts dzīve un vecpuišu ballītes vecrīgā ir atgriezušās, un tam pa vidu no jau desmitiem un simtiem elektrovelospēdu braucēji. Angliski. Latvijā nedrīkst braukt pa divi. Ak, Dievs, un vēl kamera, dzēsiet šito. Lai kontrolētu braucējus Rīgas ielās dodas arī ceļu policijas ekipāža. Dojam, spasībā. Visi pa nulēm, kas esot loģiski, jo jaunieši vēl ir ceļā uz ballītēm. Paši noteikumu uz zīme. Galvenais nebraukt dzērumā un cienīt viens otru. Tas ir viss. Sveiki! Pārbaudīt uz alkoholiņu. Ok, es domāju, ka kaut ko nesāk izdarīt. Nē, viss ir tā. Brauc ļoti ātri un neņem vairāk gājējus. Un vēl to, ka brauc pa diviem. Divatā nedrīkst ir aizliegts braukt uz šāda te skrējriteņa. Kontrolējam savu iespējas robežās. Nu, protams, mums tā kapacitāte ir tik, cik viņa ir. Un, tā kontrola notiek. Bet nu, viņu arī ir daudz. Un šī gadījuma, kad arī laidušies, ir, un, protams, viņam ir tas handikaps lielāks, tāpēc, ka viņš ar to mazo skūterīti var iebraukt tur vārtumēs un nu, tur vēl kaut kur un pazust. Iestājas nakts. Pēdējie tramvaji aizved māju virzienā. Kāds mēģiniet kājām, bet citi īrē skūterus. Un alkometrs rāda pavisam citu ainu. 1,42 promīles. Elektroskūtera vadītājs saka, ka lietojas salu, ja? Vairāk būs. Diezgan loģiski liekas, bet nu... Gribējās ātrāk mājās? Lētāk. Nebūs lētāk, laikam četri. Nu, iekritām, jā. Skrējriteņbraucējiem ir tie paši noteikumi, kas riteņbraucējiem. Elektroskūtera vadītājiem, velosipēdu vadītājiem līdz 0,5 promilēm. Bet nu, labāk jau būtu, ka viņiem nebūtu tās promilas vispār. Tikmēr policisti noformē protokolu jau diviem nākamajiem skūteru braucējiem. Nu, kas notika? Nu, rekur skūteru stāv. Bet abi braucāt? Cik bija? Bija 1 promila un 0,9 promilas, kas nozīmē mazāko iespējamo naudas sodu. Katram pa 40 eiro. Un tālāk viņi turpina ceļu kājām uz Vecrīgu. Ja izelpā ir no 1 promilas līdz pusotrai, sots ir 120 eiro, bet virs pusotras promilas 170 eiro. Tas ir ļoti labi sakrīt, ka tu kaut ko iedzēris un gribies mājāt iet. Skūteris, es domāju, ir ļoti labs veids, kā tu mājās. Endijs saka, ka esot smagi savainojies arī skaidrā, nenovaldot stūri. Sasitu zobas, seju, elkoņus, kājas, kaulus un sprandu. Tā kā ļoti bīstami īstenībā. Es teikšu godīgi, es neiesaku braukt, ja tu neesi pārliecināts, par kur tu brauc. Pēc apturēšanas reibumā jauniešiem visvairāk ir bail zaudēt tiesības. Par to, ka krītot var laust galvas kausu, viņi nedomā. Jūs ziniet, ka divatā nedrīkst braukt? Stundas laikā ekipāža aptur sešus dzērušus skūterotājus. Diviem no viņiem ir mazāk par 0,5 promilēm pārējiem virs. Tāpat vēl nav bijusi dežūra bez avārijas, kurā cietis kāds skūtera braucējs. Pagājušo nakti tāda bija pašā mājiņas sākumā. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.